Mārtiņš Luters, mazais katehisms. Trešā nodaļa – svētā lūkšana. Kā nama tēvam tā savai saimei vienkāršā veidā jāmāca. Uzrunas vārdi. Mūsu tēvs debesīs. Ko tas nozīmē? Dievs grib mūs ar to iedrošināt, lai mēs ticam, ka viņš ir mūsu īstais tēvs un mēs viņa īstie bērni, lai droši un paļāvīgi viņu lūdzam, kā mīļi bērni lūdz savu mīļo tēvu. Pirmā lūkšana. Svētīts, lai top tavs vārds. Ko tas nozīmē? Dieva vārds gan pats no sevis ir svēts, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai tas arī mums būtu svēts. Kā tas notiek? Kad Dieva vārdus paties un skaidri māca, un mēs, kā Dieva bērni, arī svēti pēc tiem dzīvojam. To palīdzi mums, mīļais debesu tēvs. Bet kas citādi māca un dzīvo, nekā Dieva vārdi māca, tas Dieva vārdu zaimo mūsu vidū. No tā pasargi mūs, debesu tēvs. Otrā lūkšana. Lai nāk tava valstība. Ko tas nozīmē? Dieva valstība gan nāk bez mūsu lūkšanas, pati no sevis, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai tā nāk arī pie mums. Kā tas notiek? Kad debesu tēvs mums dod savu svēto garu, kura žēlastībā viņa svētajiem vārdiem ticam un svēti dzīvojam šai laikā un mūžībā. Trešā lūkšana. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Ko tas nozīmē? Dieva žēlastība un labais prāts gan notiek bez mūsu lūkšanas, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai tas notiek arī pie mums. Kā tas notiek? Kad Dievs aptur un satriec ikvienu, kam ļauni nolūki un kas mums Dieva vārdu neļauj turēt svētu, nedz viņa valstībai nākt, proti, velnu, pasauli un mūsu miesas prātu, un mūs stiprina un uztur nešaubīgus viņa vārdos un ticībā līdz pat mūsu galam. Tā ir viņa žēlastība un labais prāts. Ceturtā lūkšana. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Ko tas nozīmē? Dievs gan dod dienišķo maizi visiem arī bez mūsu lūkšanas, pat ļauniem cilvēkiem, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai viņš mums to māca atzīt un ar pateicību saņemt mūsu dienišķo maizi. Kas tad ir dienišķā maize? Viss nepieciešamais miesas uzturēšanai un vajadzībām – ēdiens, dzēriens, apģērbs, apavi, māja, sēta, lauki, lopi, nauda, manta, dievbīgs laulāts draugs, dievbīgi bērni, dievbīga saime, labi un uzticami vadītāji, laba valdība, labs laiks, miers, veselība, kārtīga dzīve, gods, labi draugi, uzticami kaimiņi un tā joprojām. Piektā lūkšana. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Ko tas nozīmē? Mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai debesu tēvs neņem vērā mūsu grēkus un to dēļ mūsu lūkšanu neatraida. Bet lai viņš savā žēlastībā dod visu, ko lūdzam, lai gan mēs neesam cienīgi to saņemt, nedz esam to pelnījuši, jo mēs ik dienas daudz grēkojam un esam pelnījuši vienīgi sodu. Tad arī mēs no sirds gribam piedot un labprāt darīt labu tiem, kas grēko pret mums.
Sestā lūkšana. Un neieved mūsu kārdināšanā. Ko tas nozīmē? Dievs gan nevienu nekārdina, bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai Dievs mūs sargā un uztur, ka velns, pasaule un mūsu miesa mūs nepieviļ, nedz ieved neticībā, izmisumā vai citā lielā kaunā un grēkā, un, kaut arī tie mums uzmācās, mēs tomēr beidzot uzvaram un virsroku paturam. Septītā lūkšana. Bet atpestī mūs no ļaunā. Ko tas nozīmē? Visu iepriekš teikto apkopodami mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai debesu Tēvs mūs atpestī no visāda ļaunuma, kas apdraud miesu un dvēseli, mantu un godu, un beidzot, kad mūsu pēdējā stundiņa nāk, lai dod mums svētīgu galu un no šīs bēdu pasaules mūs žēlīgi ņem pie sevis debesīs. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Ko nozīmē āmen? Mēs varam būt droši, ka šādas lūkšanas debesu Tēvam patīk un viņš tās uzklausa, jo viņš pats mums pavēlējis tā lūgt un solījis mūs uzklausīt. Āmen, āmen, tas ir jā, jā, tā tam jānotiek.